Ko darīt? Kur vērsties? Tiesības. Kas ir tiesības? Kādas ir manas tiesības? Tiesības zināt. Laipni lūgti Delfi TV raidījumā Tiesības zināt. Esmu tā vadītājs, Kārlis Arājs. Dzīvē ir divas lietas, no kurām nekad neizbēgt. Tā ir nāve un nodokļi. Vec teiciens, bet paties. Un par nāvi mēs esam runājuši iepriekš un droši vien runāsim arī nākotnē, bet par nodokļiem, par tiem gan šodien. Piemēram, ko darīt, ja nolēmts uzsākt uzņēmēju darbību, bet biedē tas, ka kāds nesamaksāts nodoklis varētu novest pie lielām nepatikšanām? Kādas vispār ir biežākās problēmas, ar kādām var saskarties nodokļu jautājumos un ko darīt, lai tādās neiekļūtu? Par šiem un citiem jautājumiem šodien studijā sarunāšos ar zvērināta advokāta biroja Sorainen partneri Jāni Taukaču. Sveiki! Sveiks! Nu, pirmais tāds varbūt provokatīvs jautājums ir, bet nodokļus vajag maksāt? Nodokļus vajag maksāt, ja mēs paskatāmies uz to, kas notiek mums apkārt. Mēs redzam visas slimnīcas un redzam arī, ka tiklīdz mēs saskaramies ar kaut kādām sociālo vajadzīgām lietām. Mēs visi, nu, paskaties Twitterī, kas notiek tagad, kad pēkšņi sniegs nokūst un parādās, kādi tad ir tie mūsu Rīgas ceļi. Un tad mēs saprotam tajā brīdī, ka vai atkal, ka jāsaņem ir Covid pabalstu, tad tajos brīžos mēs saprotam, ka, nu, protams, cik ir svarīgi samaksāt šos te nodokļus. Cita lieta ir, ka tiem nodokļiem jābūt ir samērā vienkārši maksājamiem, lai cilvēkiem nebūtu liels čakars, lai mums būtu, nu, savā ziņā Netflix, kur tomēr mēs pārgājām no tām pirātiskajām filmām uz Netflix tajā brīdī, kad tas kļūpa pavisam vienkārši, vai ne? Tagad atpakaļ, jo ir atkal pārāk sarežģīti, kur mēs arī varam iebraukt. Bet to varam parunāt, jā. Jā, bet ja nopietni, tad nu, nodokļi ir jāmaksā, tas ir skaidrs, un cilvēks grib sākt uzņēmēju darbību. Nu, ir lasījis, ka kaut kāda nodokļa būs, kaut kas būs jādara, un kas varbūt tā pati pirmā lieta tajā brīdī, kad cilvēks ir izdomājis. Viss, es sākšu tagad ar uzņēmēju darbību. Kas cilvēkam ir jāpadomā par nodokļiem tajā brīdī? Nu, tādā gadījumā droši vien darētu atrast, nu, jāizdara savus mājas darbs. Tas ir viennozīmīgi, ja? Jo šobrīd ir diezgan daudz dažādu režīmu, kādos tu vari strādāt, lai nu, legāli samaksātu to, kas ir jāmaksā. Nu, un tādā gadījumā, protams, tas viss atkarīgs no tā, ko un kur tu vēlies darīt. Ja? Es sāktu ar sarunu ar kādu zinām grāmatvedu vai juristu, kas to varētu apgaismot, bet katrā gadījumā ļoti daudz informācijas ir pieejams internetā, tagad ar ChatGPT vai savādāku palīdzību diezgan daudz arī var iegūt. Par to nodokļu režīmu Baltijā mēs, piemēram, mums ir ļoti skaista nodokļu karte, pieejama Sorainen mājaslapās, angliski viņi ir nosaukt tax card, bet tur arī tā pamata informācija ir pieejama. Bet pēc būtības jāsaprot ir, nu, ka dažādos režīmos, dažādās industrijās strādājot, var būt ļoti dažādas nodokļu sekas. Jāizvēlās tās legālās, visizdevīgākās, un tad es domāju, ka jāpadomā arī par kaut kādām ieviešanas izmaksām. Ir, piemēram, pavisam mazajiem, es zinu, ka attiecībā uz visu deklarēšanos un tamlīdzīgi tur ir portāls pats LV, piemēram, kur arī pašnodarbinātie ļoti ērti var šos te deklarācijas ar sistēmas palīdzību iesniegt. Īstenībā, nu, nevajag baidīties arī ieiet TDS vidu mājaslapā, jo tur daudz, kas no tām veidlapām ir gatavs. Man, teiksim, vakar klients teica, ka viņš iedzīvotāja ienākuma nodokļa deklarācija vienkārši iegāja tur pusminūtes laikā, nospied vienu pogu un iesniedz ieņem dienestā. Viss jau bija gatavs tur balstoties uz informāciju, kas jau bija ieņēma dienesta rīcībā. Jau tādas sagatavas bija uztaisītas. Nu, līdz ar to es domāju, ka tā, nu, ļoti izplūdus atbild, bet tās situācijas tiešām var būt ārkārtīgi dažādi. Atbilde tiešām plaša, bet iesim tagad bišķi sākumā ar pašu būtiskāko no tik plašu atbildes gribu zināt, a grāmatvedi man vajag tādā brīdī vai es pats varu mēģināt, jo, nu, jūs ieskatījāt ļoti plašu loku.
Jā, jā. Nu, es vairumā gadījumā tas atkarīgs no biznesa. Tiešām, ja ir kaut kāda nu, personīgās konsultācijas, piemēram, nu, tur nevajag grāmatvedi, tur viss ir samērā vienkārši pašam izdarāms. Jā, bet tiklīdz parādās lielāka apjoma, dažādi attaisnotie izdevumi vai atkal ir nu, dažādas valstis iesaistītas. Nu, tur jau sākās sarežģītība, kur noteikti kaut kādu speciālistu vajag ņemt palīgā, ja pašam nav bijusi pieredze. Dažs no šīm sarežģītībām arī apskatīsim, bet nesen runājot uzņēmumu reģistru, un nu, tur ieskicējās divas tās galvenās lietas, ka ir individuālais komersants un ir sabiedrība ar ierobežotu atbildību. Tie ir tie divi galvenie, nu, kur var tā, ka cilvēks darboties. Un kāda varbūt ir tā būtiskāka atšķirība tieši no nodokļu puses? Kas man ir izdevīgāk, ja es kā parasts cilvēks, nezinu, gribu vecmāmas zeķes pārdot, bet nu, bišķi vairāk jau tā, ka tas apgrozījums jau būtu tāds bišķi varbūt lielāks. Nu, vecmām aktīva tādā mašīna strādā. Nu jā, tur jāsaprot, ka individuālais komersants nemaz uzņēmuma reģistrā bieži vien nav jāreģistrē. Jo tur ir noteikti kritēriji, kurus sasniedzot, tas ir nepieciešams. Bet ir vēl iespēja reģistrēt saimniecisko darbību vienkārši ieņēmuma dienestā, nereģistrējot šo individuālo komersanta statusu. Tas ir nu, vairumā īstenībā cilvēkiem, kas, es nezinu, man tur sieva ar psiholoģiju nodarbojās, viņai, teiksim, tas konsultācijas tādā gadījumā būtu ļoti atbilstošas tādam reģistrācijas ieņēmuma dienestā režīmam. Un tur ir savukārt dažādas nianses, kas var būt ļoti svarīgas atkal, ka, piemēram, ir šie te pavisam mazie līdz 40 tūkstoši apgrozījumam, tādā gadījumā iespējams var padomāt par mikrouzņēmumu nodokļa statusu, kur pavisam vienkārši var piereģistrējot šo te saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu. Ir šobrīd, manuprāt, tikai Industra banka, kurā to ir iespējams izdarīt, bet to izdarot tādā gadījumā notiek vispār viss automātiski. Man no konta noņem 25% no ienākošajām summām un pārējos varu izmantot ne bez jebkādas grāmatvedības, bez jebkādām deklarācijām. Man vienkārši es ņēmu atlikušo summu un tērēju. Ļoti... Solis limits bija 40 tūkstoši eiro apgrozījums vai iepeļņa gadā? Kāds apgrozījums? Tas ir apgrozījums, jā. Nu, tur vajag arī pasakot līdz arī PVN reģistrācijai, ja, lai nepārkāptu slieksni. Tur šo slieksni šogad pacēla no 40 tūkstošiem uz 50 tūkstošiem, bet tas ir tikai darījumiem Latvijā. Ja. Tur tiklīdz sākās pārobežu darījumi, tur ir vesela opera ar citām sarežģītībām. Nu, tas ir tie pašnodarbinātie, kas ir pavisam maziņie, tie mikro. Visiem mikro, kāda PVN, viņiem jūs vienkārši tikko tam pieskārāties, un es domāju, nu es pārdodu šīs, tad, nu sauks, pieņemsim zeķi un apgrozījums, nu 30 tūkstoši gadā. To nav jāreģistrējās. Un PVN, es maksāju, no kā vai tas ir ietilpstēja? Es nemaksāju. Es nemaksāju, jo man nav jāreģistrējās kā PVN maksātājiem, līdz ar to arī PVN tām pārdošanām nav jāpiemēro. Es tikai sekoju līdz, nu, ka, ja man ir tas 50 tūkstoši slieksnis sasniegts, tad man ir jāreģistrējās kā PVN maksātājiem. Ja? Bet nu, nepārsniedzot šos te 40 tūkstoši, es varu palikt tajā saimnieciskās darbības ieņēmuma konta režīmā, kur man nu, viss notiek automātiski. Līdz ar to mazajiem viss ir diezgan vienkārši. Bet es runāju, piemēram, ar kaut kādām tur auklītēm, viņas tāpatās man pasūtīja trīs mājas tālāk, tāpēc, ka reāli tur ir diezgan sarežģīti, vairāk soļi jāaiziet, manuprāt, pārāk sarežģīti, lai tu varētu vispār piereģistrēties tajai sistēmai, un līdz ar to daudz arī to nedara. Tie soļi vidā, bankā, kur tie soļi? Gan vidā, gan bankā, viss tā, tur ir, nu, tādā vienā EDS ar vienā anketi jāaizpild, bet ir jāreģistrējās no sākuma kā mikrouzņēmuma nodokļu maksātāja, un tad ir bankā jāpiereģistrē to kontu. Un, tā kā, nu, ir solīši, kas ir jāaizpild, bet, nu, protams, ka nu, manuprāt, tas būtu izdarāms pareizi ar kaut kādiem
dažiem klikšķiem aplikācijā, tad mums būtu daudz vairāk cilvēku, kas to reģistrētos un to maksātu. Bet katrā gadījumā nu, šobrīd tas ir tā, kā ir. Tas, bet tāpat tās, nu, tas ir jau būtisks solis uz priekšu, salīdzinoši ar to, kas mums bija līdz šim. Tālāk par tiem, kas ir pašnodarbinātās personas, salīdzināsim ar sijām, ja, ko tu teici, ka tur arī ir atšķirības pašnodarbinātās personas vairumā gadījumu maksā šo te iedzīvotāju ienākumu nodokli progresīvā skalā. Ja, tur tā tad ir tie sliekšņi līdz 20 tūkstošiem 20%. No 20 līdz 78 ir 23%, viss, kas virs 78 tūkstošiem gadā apliekās ar 31%. Ja? Un tad jāsako līdz arī sociālās apdrošināšanas iemaksas tur nāk klāt, kas būtu jāsamaksā nu, pašnodarbinātām personām. Manuprāt, likme bija 31%, bet ir teiksim, es nestāstīšu to visas nianses, bet pēc būtības ir tāda minimālā summa, ko tu samaksā un no tās to 31, tad tikai no tās summas pa virsu, nu, es nejaukšu šobrīd galvu, bet katrā gadījumā tā sistēma, nu, viņa nav sarežģīta, bet tur jau prasītos grāmatvedis vai vismaz iet iekšā tajā pats LV, kur ar sistēmas palīdzību jau tad to visu var kārtot. Nu, un sabiedrībām ar ierobežotu atbildību mēs labi zinām, ka tā priekšrocība ir no tā, ka uzņēmuma ienākuma nodokļu šobrīd nav jāmaksā, ja mums vai nu peļņas nav, vai peļņa ir atlikta līdz dividendžu izmaksāšanas brīdim. Ja? Peļņas aplikšana ar uzņēmuma ienākuma nodokli. Līdz ar to tas tie 20%, kas tiek piemēroti dividendēm, mums īsti nav jāmaksā. Un 20% arī varētu būt nu, mazliet izdevīgāk nekā šī te progresīvā skala arī no tīri no likmju viedokļa. Bet tur, protams, ka jāņem vērā, ka nu, pati peļņa nerodās ne no kā. Tur jābūt arī cilvēkam, kas viņu rada. Tas nozīmē, ka SIA jābūt ir arī darbiniekiem, kas savukārt maksās šos te pilnos darba spēka nodokļus. Tādā gadījumā vai arī nu, apakšuzņēmējiem. Bet nu, tur jābūt ļoti uzmanīgiem, jo ir likumā sešas pazīmes, pēc kurām var pārkauft. To grāmatu var pasaukt palīgā būtu. Nu, ja pašam nav pārliecības, tad varbūt labāk, vai ne? Vienkārši jā labāk zināt, ka ir tādas pazīmes, pēc kurām tos apakšniekus var pārkvalificēt par darbiniekiem. Ja viņi tev cauri dienu sēž birojā vai izmanto tur biroja pamatlīdzekļus vai jā, nu, ir virkni citu pazīmi. Bet nu, idejiski tur būtu nu, jāņem palīgā Excel, lai tu sakalkulētu, nu, kas ir tie nodokļi tajā pašnodarbinātās personas līmenī un kas ir tie nodokļi SIA līmenī. Ja? Tātad nu, nevajag aizmirst, ka SIA, jā, nu, uz PVN SIA arī ir tie 50 tūkstoši slieksnis, bet un 20% uz dividendēm būs mazāk nekā vairumā gadījumu, nekā pašnodarbinātās personas likme. Bet nu, tur jārēķina, ka uz algām tāpat tās ir jāmaksā un tad jāskatās, nu, ka īsti, manuprāt, nav ok maksāt minimālo algu un visu ņemt ārā caur dividendēm. Ja? Tur īstenībā būtu ļoti svarīgi, ka nu, tā alga tomēr viņai jābūt ir atbilstoši tirgus līmenim, ja es ņemtu tur no malas jebkuru citu darbinieku, ka viņai būtu arī jāsaņem tādu algu, un tad tas, kas paliek pāri, tad es to varu maksāt dividendēs. Pretējā gadījumā, manuprāt, tur ir risks, ka ar tādu
Nu, minimālo aldziņu tur var ieņemt dienestam nepatikt. Rasties jautājumi. Un rasties jautājumi, kas ko dara, lūdzu parādiet tos rezultātus. Ja, ka, un tad jau tur, nu, plus vēl tagad, ja ieņem dienestu, sāks sūtīt tos rēķinus par algām, kas ir mazākas par nozarē, vidējām, tad būs vēl otra tā kā problemātika šai sakarā. Tieši, un vai tā problemātika, kā tad ir jūs, jo tas, ko es, kad aicinājām jūs raidījumā, arī domāju, nu, grāmatvedi mēs visi zinām, ka cilvēkiem vajag, kad vajag nodokļu juristu, nu, varbūt kāds tagad skatās un domā, nu, jūs gudri runājat, varbūt man arī vajag nodokļu juristu, kurā brīdī parādās tāda vajadzība un cilvēkam būtu jāsāk domāt par to? Es teiktu, ka tātad, nu, viennozīmīgi vajadzētu padomāt par juristu vai advokātu tajā brīdī, kad rodas vai var rasties strīds ar ieņēmumu dienestu. Tas būtu ļoti, nu, dažkārt ir ļoti liederīgi, lai tas strīds vai nu nerastos, vai nepārietu uz kaut kādu tiesvedību. Ja? Tur var liekas juristu dārgi, bet tajā pašā laikā var ietaupīt ļoti daudz naudas, ja ir iespēja izvairīties no tās tiesāšanās. Otrkārt, nu, te ir tas teiciens septiņreiz nomēru un vienreiz nogriezi. Ja? Kad tu, ja ir kaut kāda nopietna biznesa plāna, tad tas plāns vērts ar kādu profesionāli apspriesti, sevišķi, ja tas skar kaut kādu startautisko nodokļu piemērošanu tādā gadījumā. Protams, ka tur, nu, es pārliecināts, ka citiem tāpat kā mums ir gan startautisks nodokļu konsultantu tīkls, gan arī datu bāzes, kurās paskatīties, nu, kā tad ir citās valstīs nodokļu piemērojumi, kā tad ir nodokļu konvencijas piemērojums uz pārrobežu darījumiem. Nu, PVN vispār ir tur milzīgs sarežģītības burbulis, kur nu, pašam mēs pat nemaz neieteikt sākt izburties tiklīdz parādās pārrobežu jautājumi. Tev daži man ašie tādi jautājumi, un tiešām teicu, gribētu tā, lai jūs īsi pasakat dažas galvenās lietas, kas viens ir, es pērku pretus no ārzemēm un pārdodu Latvijā. Kur man ir jāmaksā kādi nodokļi? Nu, kā uzņēmējs tagad es to daru? Jā, nu, būs atkarīgs no kādām ārzemēm. Ja tas ir no trešām valstīm ārpus Eiropas Savienības, tad tur būs imports jānoformē, jāmaksā vai nu, kā minimums pievienotās vērtības nodoklis vai papildus vēl varbūt muitas nodoklis un dabas resursu nodoklis. Bet ja tā ir juridiskā persona, kas to iepērk savu biznesu vajadzībām vai pašnodarbinātais, kas iepērk savu biznesu vajadzībām, tad ir iespēja arī saņemt no ieņēmuma dienesta izziņu nemaksāt to importu PVN-u fiziski, tikai uzrādīt viņu PVN deklarācijā. Par pārdošanu, protams, ka tur nevajag aizmirst par pievienotās vērtības nodokli pie mums vai pievienotās vērtības nodokli, ja es viņu pārdodu, piemēram, es nezinu, kaut kādā e-komercijā, ja, tad tur būs pilnīgi cita opera, citi noteikumi, tur ir citi limiti, ja, šobrīd ir pa visu e-komercijā jāskatās ir 10 000, ir limits visai Eiropas Savienības telpai. Ja, tātad, ja es pārdodu uz citu dalību valsti, personai, kas ir patērētājs, kas nav PVN maksātājs, tādā gadījumā man ir rūpīgi jāsako līdz tam summām, cik es pārdodu. Ja es pārdodu vairāk kā 10 000 gadā visām personām kopā, tajā brīdī man ir jāreģistrējās kā PVN maksātājiem. Tur ir speciāls, tas tā saucamais vienas pieturas punkts, eju uz ieņēmumu dienestu un es Latvijā varu norēķināties par tiem PVN-iem, kas man visu būtu jāmaksā būdu, jā. Visā Eiropas Savienībā. Bet tīri par pašu šo te
10 000 slieksni. Ja tas nav pārsniegs, tad man ir jāpiemēro līdz tiem 10 000 Latvijas PVN pārrobežu darījumiem. Ja? Tā kā tur tas 50 000 slieksnis vairs nepalīdz. Līdz ar to nu, atkal ir ļoti dažādas tās situācijas, bet PVN ir nu, super svarīgs tieši uz preču pirkšanu pārdošanu. Jūs visu laiku sakat, jā, dažādas likmes sauc dažādas cipars, un varbūt jums arī nu, paskatāt, kāpēc ir tik dažādas tās likmes, jo nu, tas nu, sadunas laikā nu, man tas neveicina vēlmi sākt uzņēmēju darbību, jo nu, apmulst var diezgan viegli šķiet šeit. Nu, jā un nē. Nu, tas nesen man izdevās nointervēt visu OECD šefu, un nu, viņš teica, ka nu, nodokļi nekad nebūs vienkārši. Es tam nevaru piekrist, bet nu jā, tas jāsaprot, ka virkni nodokļu likumdošanas rādā ārpus Latvijas. Tā ir, nu, ir tās tie netiešie nodokļi, kas ir galvenokārt PVNs, tas tiek ģenerēts Eiropā, kur mēs tikai ieviešam viņu. Un līdz ar to tur arī ir tie galvenie limiti, piemēram, lai vēl sajaukt galvu, tad nākošo gadu vēl mainīsies tie limiti uz tam darījumiem Eiropas Savienībā. Līdz ar to piemēram, PVN direktīva, kas nosaka tos noteikumus, tad arī nu, ievieš tos limitus, piemēram, ar nākamo gadu visā Eiropas Savienībā būs maksimālais limits 85 000, jau nevis 50, tad Latvijai būs tiesības pacelt augstāk to limitu līdz 85 000 un 100 000 pa visu Eiropas Savienības tirdzniecību, bet kādēļ, nu, es domāju, katra valsts ir nu, pietiekoši gudra, lai noteikti savus noteikumus. Un problēmas vienmēr sākās, kad tev ir pārrobežu darījumi. Jo tad tev ir jāsavieno abu valstu vai citreiz vesels virknes ar valstu. Pārrobežām bišķi tā būtu jābūt uzmanīgam, tas, dūpīgam. Tas viss sarežģīja. Jā, un viens pēdējais, nu, no pēdējiem jautājumiem man ir, kas ir biežākā kļūda, tāda viena, ko pieļauj cilvēki, kad saskatās ar nodokļiem. Tāda pati populārākā kļūda. Nu, es teiktu, ka tā kļūda, kas bija izteikta, diezgan izteikta Latvijā, ko es saskāros, ka ārzemniekiem tā nav tik izteikta, ka viņi atnāk konsultēties jau, kad sākās problēmas, nevis lai problēma nebūtu. Nevis prevencija, bet jau un cīnāmies nevis ar sekām cīnāmies. Jā, tā es domāju, tā ir galvenā kļūda. Bet tā kā, nu, es negribu teikt, ka jāiet obligāti konsultēties, bet pašam tev vajag uzmanību pievērstēt. Kaut vai ar to ChatGPT, tur diezgan daudz labas informācijas var iegūt, nu, tikai jāpārbauda. Citreiz viņš muļķības arī runā. Nodokļi, protams, ir ļoti plaša tēma, bet nu, raidījuma laiks ir kāds ir. Tāpēc beigās vienmēr mūsu saviem viesiem jautāja, kas ir varbūt tāds zelta padoms vai kaut kas, kas nav pateikts, bet kas ir ļoti būtiski pasakāms mūsu skatītājiem, klausītājiem, vai arī tieši otrādi, kas ir pateikts, bet kas būtu tāds uzsvedams? Nu, pirmais, es teiktu, nevajag baidīties konsultēties ar ieņēmu dienestu. EDS-ā, ja ieraksti jautājumus, viņi atbild ļoti ātri un vairumā gadījumu diezgan kompetenti. Tā kā, nu, nevajag taisīt ilūzijas, ka tikai ir jāiet pie nodokļu konsultantiem. Otrais, nu, es ieteiktu paskatīties uz kaut kādām nu, plašākām lietām par citu valstu nodokļu likumdošanām. Varbūt, ka ir izdevīgi, piemēram, nu, Lietuvā ir brīnišķīgs režīms 5% uzņēmuma ienākuma nodoklis visam mazajam biznesam līdz 300 000 apgrozījums. Ja? Tātad, iespējams, ka ir kaut kādas lietas, ko mēs varam darīt tikpat labi, bet citur. Ja? Un tas Latvijas UIN režīms arī viņš atbilst tam principam, ka, ja piemēram, ir Lietuvā nopelnīti peļņu aplikt ar 5% UIN,
viņa izmaksājot uz Latvijas saņēmēju vienalga fizisku vai juridisku personu, viņa Latvijā vairs neapliekās. Ja? Tātad, nu, gudri padomājot par to, neskatoties tikai uz to Latvijas likumdošanu, īstenībā var nonākt pie varbūt brīnišķīgu rezultātu ar lielāku tirgu, ar mazākām nodokļu likmēm. Un tad, protams, ka būs arī citi peļņas rādītāji. Skaidrs, un šīs notas teikšu jums paldies par mūsu sarunu, bet, dārgie skatītāji un klausītāji, arī jums tiksimies jau pēc divām nedēļām. Un ja jums ir radušies kādi jautājumi, ierosinājumi, vai varbūt pat kāds jautājums, ko vēlaties apskatīt mūsu jautājumā, tad droši rakstiet uz e-pastu tiesibaszināt@delfi.lv. Un atcerieties, mums visiem ir tiesības zināt savas tiesības. Atā!